Re, viss ēters ir te! Bet pašā Rīgas centrā tieši pretī Krievijas vēstniecībai un starp Ukrainas karabēgļu uzņemšanas centra kongresa namā atrodas kādas klavieres. Kāpēc tur tās atrodas? Par to to daļu jau vairāk arī mūsu kolēģa Madara Līcīte. Madara, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt. Skatītāji, jā, Ukrainas atbalsta koncertos piedalās kādu spilgta mākslinieca, un tā ir Katrīna Gupalo, pēc kuras iniciatīvas, kā jau jūs minējāt, šeit pie kongresu nama novietotas klavieres. Labrīt, Katrīna, un kā jums radās šī doma, ka šeit aizsēt klavieres, un ko viņas varbūt simbolizē? Labrīt! Redzot Latvijas sabiedrības pašaizliedzīgo un neatlaidīgo palīdzību Ukrainai, to, cik daudzos dažādos veidos mēs varam palīdzēt un tiešām būt ar Ukrainu visos mirkļos, mēs ar komandu vēlējāmies kaut kā atbalstīt visus, kas palīdz Ukrainai. Un tāpēc radās idejas novietot ielu klavieres šeit, kuras mums ziedoja kāda ļoti fantastiska ģimene, un ar Latvijas Mākslas akadēmijas studentu iniciatīvu arī un palīdzību viņas veidot radoši tā kā jau mākslas objektu. Un kopš svētdienas klavieres stāv šeit, un jebkurš garāmgājējs, jebkurš rīdzinieks, pilsētas viesis, mūziķis vai arī varbūt kāds, kuram ir tikai pirmās dažas klases un viņš kaut ko atcerās, ir aicināts paust savu protestu, savu balsi pret Krievijas militāro agresiju, kas turpinās jau otro nedēļu un iznīcina Ukrainu un tās tautu. Kāda ir jūs novērojam, vai cilvēki labprāt nāk šeit piesēž un paspēlē? Viņi nāk, un gan pieaugušie, gan arī mazāki tādi, kas iet mūzikas skolās, un zinu arī, ka daudzi vakar stundās nāk, nu nepavisam vēlu, bet ka jau ir tumšs, un tad varbūt tāda sajūta, kas vairāk liek dvēselē atvērties. Katrīna, ko jums pašai nozīmē Ukraina? Ukraina ir manas saknes, tā ir puse manas ģimenes, kur arī šobrīd atrodas Ukrainā. Tā ir arī mana tauta, tāpat kā latvieši, un mums viņiem ir jāpalīdz. Kā klājas jūsu radiniekiem, vai jums ir kādas jaunākās ziņas un kurā vietā viņi ir? Viņi ir Kijevā un Ļvovā, viņi ir dzīvi, viņiem ir kur palikt, viņiem ir iespēja palīdzēt arī citiem cilvēkiem, un es esmu ļoti pateicīga, ka tas tā ir, un es ceru, ka tas tā arī paliks. Jūs ceļš mūzikā sākās ar ukraiņu tautas dziesmām. Jā. Jā, tieši tā braucām tēta mašīnā no Rīgas uz Dikļiem un dziedājām visu ģimeni ukraiņu tautas dziesmas. Un kurš varēja toreiz zināt, ka tagad visa pasaule dziedās ukraiņu tautas dziesmas un ne tikai. Un mēģinās izdarīt visu, kas ir viņu spēkos, lai Ukraina būtu brīva un lai ukraiņi būtu dzīvi. Vai mēs arī varam jums palūt, mums varīt kaut ko nospēlēt? Jā, noteikti. Un kas tas būs? Tas būs skaņdarbs Resistance, kuru esam radījuši kopā ar vēl vismaz 40 ļoti talantīgiem, fantastiskiem mūziķiem, gan no Latvijas, gan no Lietuvas, Ukrainas un Krievijas. Un starp citu, šī dziesma skanēs ne tikai šeit no rīta Latvijas televīzijā, bet skanēs arī vakarā kultūras centrā, jaunizveidotajā kultūras centrā Common Ground, Andrejos, tā, kur būs koncerts Ukrainas ģimenēm, kas ir atbraukušas no šeien un meklē patvērumu Latvijā. Un šī dziesma skanēs arī Daugavpils kultūras pilī, kur būs liels arī koncerts Ukrainas atbalstam un kurā uzstāsies ļoti daudz Latvijā pazīstami mākslinieki. Un mums jāpasaka ir noteikti tas, ka šis koncerts notiks jau šo svētdienu. Jā, šo svētdienu. Lai skan, lai skan. Ой, нашу милу вже зелений бараче, не плач, не журися, молодий козаче, несам вже я плачу, плачуть карі очі, що нема смокою, ані вдень, ні вночі, сусіди близькі, вороги тяжкі, не дають ходити, дівчину любити, я ж буду ходити і буду любити, і ще й до себе візьму, буду з нею жити. You can't take it all away. You can't take away my day. You can't trample on my pride. You can't make me run and hide. Hey, hey. You can't penetrate my heart. You can't break it all apart. You can't stop the somewhere.
не бараче, не плач, не журися, молодий козаче, несам же я плачу, плачуть карі очі, що нема спокою, ані вдень, ні вночі. Сусіди близькі, вороги тяжкі, не дають ходити, дівчину любити. Я ж буду ходити і буду любити, ще й до себе візьму, буду з нею жити. You can smash me on the door, you can press me on the floor, you can terrorize or tease me, you can never crush or squeeze me. Оставайся я жизнь. Прощай, говорю я оставшимся жизнь. Но пока говорю я земле и воде, но пока я верну. Не плач, не журися, молодий козаче, не сам же я плачу, плачуть карі очі, що нема спокою ані вдень, ні вночі. Paldies jums, Katrīna, par šo brīnišķīgo skaņdarbu. Un cik ilgi vēl šis klavieris šeit atradīsies? 2 mēnešus līdz pat māja beigām. Aicinu visus pievienoties Ukrainai šeit.